Mazulīts ir te! Mazulīts ir Reku, dāmas ir visi gatavi, esam. Mēs būsim pēc kādām 10 minūtēm, davai pakustēties tev. Mēs būsim, jā, pēc kādām 10-15 minūtītēm, nevairāk. Tā kā tu jau droši vien taisies un pēc tam jau... Ko? Ko? Nu! Latvijas dzelzceļš brīdi. Mobilo ierīču lietošana dzelzceļa sliežu tuvumā reāli apdraud tavu dzīvību. Atmet telefonu un dzīvokli.